Nu, ko stāsts, jauna pieredze par kušku kukušku, Audi. Nekāds jaunais tas nav, bet tam ir pneimo piekari. Šādi te tā izskatās, re, kur augšā ir pneimo sistēmā ieiet pārsts, kuri mēc tur zakisaķi un nolūst un tā tālāk tie speciāli vārsti. Re, kur pat tā pa duška. Šo te automobīli pirms celšanas obligāti jāieliek ir domkrata režīmā, jeb lifting safe mode. Te mums stāv tātad pozīcijas sensors. Tāds sensors ir novietots uz katras paduškas, uz principā uz ass. Aizmugurē tas viss izskatās šādi te, ka tas balons tur aiziet augšā, un tā viss tā tehnoloģija šeit stāv. Kā redzams, tur attiecīgi stāv sensors. Tos jau mēs arī esam visus pārbaudījuši, iztīrījuši. Nu, problēma tāda, ka aizmugure bija vispār nosprūdusi augšējā pozīcijā, nu, tur skaidrs bija beigti vārsti. Līdz ar to tur mēs salikām pilnīgi jaunus vārstus. Tātad tie ir specifiski vārsti, kuri darbojās ļoti specifiski un mēdz arī noķīlēt bieži vien. Tāpēc tos ir svarīgi sekot līdzi, no, ja nelaižās lejā vispār aizmuguri, no iespējams nolaist. Attiecīgi viens no problēmas risinājumiem – vārstu maiņa. Šī gadījumā tas mums palīdzēja. Aizmuguri sāka strādāt, bet sistēmai problēma bija arī mitrā laikā, sausā laikā. Viņa sāka vienkārši gļukot. Teiksim, tā parādījās visu sādi. Kļūdu efekti, teiksim, tā uz paneļa parādījās arī tie simboli, ka pneima nekorekti strādā. Tāpēc nu, mēs ķērāmies klāt pie tās remonta. Tad, protams, visus leņķa sensorus pārbaudījām attiecīgi un ķērāmies arī klāt pie kompresora. Kompresors atrodās šeit un te labajā pusē, taisni zem pažziera puses, kur zem grīdas, taisni viņu zem plasmas kavera. Attiecīgi kompresoru uzlikām norestaurētu. Tie kompresori der savā starpā gan no Torega, Quattro, tātad tāpat arī no Mercedes var ielikt. Faktiski šādi te viņš tur izskatās no lejas. Tur nekā īpaši nav. Tad elektromotors, kas to piedzen. Kompresora attiecīgi, nu, kompresorā iekšā ir temperatūras sensors augšējā daļā. Un tāpatās arī šeit galā ir pats vārstu bloks, kurš jau rekur sadala, kā redzams, pa daļām. Šobrīd sistēma strādā korekti, viss ir sakārtos, bet loģiski viņa, nu, līdz tam korektam risinājumam ceļš bija diezgan grūts un smags. Tātad šeit aplūkosim, kādas tātad detaļas mēs esam mainījuši un ko mēs esam darījuši. Tātad primārais jau, ja nestrādā pneima, liels iemesls var būt bojāts tieši kompresors. Re, kur mums ir vecais kompresors, šāds te viņš izskatās, viņš restaurējās, starp citu, nekāda problēma nav, viņu var norestaurēt. Un tur viss būs kārtībā. Tāds tad izskatās kompresora daļa, re, kur ir augšā. Šeit no paša galā, ja mēs paskatāmies, ir tieši tas klanis. Re, kur, kā redzams, izlīdzes varots kā neliela tāda kloķvārps, tāpat attiecīgi virzulīts augšējā daļā. Te tad ir gaisa padeve. Tad, kur viņi mums te no gala, re, kur šeit te. Un, nu, vispār tāds viņš mums izskatās kopskatā. Kompresoru attiecīgi tikām galā, par kompresoru viss ir skaidrs. Tālāk bija šie aizmugurējie divi vārstiņi. Tie arī abi divi bija pilnībā ciet, līdz ar to tos mēs arī nomainījām. Līdz ar to tur arī viss mums korekti strādā. Tālāk arī bija kļūdas uz līmeņa sensoriem. Tos mēs pārlasījām, bieži vien gadās, ka šeit ir iemeties iekšā zaļais. Kā redzam, šajos zaļais nav, viss ir kārtībā, bet bieži vien gadās trīs vadu sistēma, divi vadi ir pītī, viens ir signāls. Nu tātad izjaukt viņu te nevar, var tikai sagraizīt, mēģināt. Tur bieži vien arī iekšā rodas viņiem problēmas, vismaz tā pa vidu jau var atrast citreiz, meklējot informāciju. Tātad vārstu bloks, arī šo te likām, mainījām, principā skaidrs tas arī bija labs, viss ir kārtībā, tā kā mums ir rezervē bloks, ja nu kas, ja kādam vajag, droši zvaniet, rakstiet. Mums ir šāds te bloks, kur parādas reizes numuru, tātad ja nu gadījumā, tev interesē šis te bloks, re, kur 15 15 24 0 0 0 8 2, tad vēl viņš iespējams man ir. Tad maksimālais 1,25 ampēri, 12 volti, direkt karenta, līdzstrāva, tātad šāds te viņš izskatās. Šie te kanāli, kas šeit ir pierakstīti, ļoti elementāri. Tas melnais ir pressure kanāls, spiediena kanāls, kas nāk no kompresora. FR nozīmē front right, tātad priekšējā labā ritens paduška. Rear left aizmugurējā kreisā spilvena daļa, tālāk front left priekšējā kreisā spilvena daļa. RR nozīmē rear right aizmugurējā labā daļa, tātad caurulītes ir visas krāsās,
Un beigās ir res augšā stūrī, tas ir uz receiveru. Receivers ir novietots bagāžniekā, un attiecīgi šāds te bloks nodrošina šo te visu funkcionalitāti un darbību sistēmai. Tā kā mums ir tas, mums ir arī sensoriņu, ja kas. Ja neinteresē sensoriem, tie kodi var atšķirties starp citu, ja? Bet tas arī nekas, kā redzams, Volkswagen no oriģinālais ATE sensoriņš. Tur ir datums, starp citu viņam virsū, redz, ir 13.05.06. Bet no jebkurā gadījumā viņš nav noķīlējis, strādā viņš korekti, tas ir primārais. Te ir, kur mums pat ar visu asīti no razboročkas atdeva. Tā kā tas mums arī ir. Šis mums ir, kompresors skaidrs iet uz restaurāciju. Jebkurā gadījumā neatkarīgi kāds viņš tur ir, jo uzliekam vienmēr restaurētu, mēs zinām, ka tur viss strādā korekti ir. Tālāk skatāmies, tātad tas, kas mūs izglāba no mūsu situācijas, ir šies te tieši pats vadības bloks. Šis te ir konkrēti noņemtais, uzliktais ir tur beigās burts C, šim te burts A, bet, nu, kā redzams, mums izdevās aizvietot. Augšējais cipars ir identisks, 4L0907, 553, un apakšējais cipars arī, kā redzams, tieši tās pats, tikai burts A beigās. Mēs aizvietojām ar bloku, kuram burts beigās C. Viss korekti strādā, nekāda problēma nav. Un, principā, bija tā, kad uzlikām arī šo te bloku, atrisinājās problēmas reiz ar kalibrāciju, automašīna nostājās, automātiski nolīmeņojās, visi līmeņi korekti sāka darboties, bet ar šo te veco bloku tas nebija iespējams, mēs jau viņu arī izjaucām, apskatījāmies, nu neko interesanti iekšā neatradām, bet jebkurā gadījumā primārais šodien mums paliek tas moments, kad šis te bloks vienkārši bija bojāts, jo viņā arī nevarēja tik viegli ielogoties, access permissions negāja, bieži var arī pa internetu daudz var redzēt, ka neiedodas ielogoties. Ir arī vairāki posti tieši par to, ka tieši ja viņš loginu vairākas reizes nepieņem, un ja tur stāv kļūda 0.22.50, tā ir viena kļūda un otra par adaptāciju, tātad lielā mērā faktiski viens no iemesliem tik tiešām var būt, kad ir bojāts šis te pats vadības bloks. Viņu bojājumi ir reti, vismaz pēc nostāstiem šie te bloku bojājumi esot reti, bet nu, mēs sastapāmies tieši ar šo momentu, ka šis te bloks bija bojāts. Nomainot bloku, visa sistēma automātiski sāka strādāt, kā nekas nebūtu bijis. Līdz tam kalibrēt mums neizdevās, nomocījāmies diezgan ilgi, to viņš ceļ, to viņš laiš, tad automātiski sākās kaut kādas, teiksim tā, vai nu kalibrācijas vai funkcijas pneimo sistēmā, tad, kad tie baloni nolaižās vai nu aizmuguri vai nu priekšā, un tad atkal otrādā kaut kas paceļās, un nekādu tu nevar tik gudrs. Un tajā brīdī vēl kas interesants, tad, kad tu pat tiec kalibrēt access permissionā ar kodu iekšā, pat tad viena auga viņš parāda kļūdas. Uzmet bieži vienu sensoriem, līdz ar to tu ķeries klāt, sāc varbūt mainīt sensors, kaut gan sensoros vaina nav, jo sensori normāli visu līmeņus rāda, tad attiecīgi tur viss ir kārtībā. Ir, protams, ar viņiem oksidācijas tā tālāk. Bet šī gadījumā tieši viss ir uz smadzenēm. Tā kā ielikām smadzenes, sakārtosim kompresoru, saliksim tur visu konkrēti iekšā ar plasmasām, aiztaisīsim un brauksim testā. Pneumatiskās sistēmas vadības modulis Q7 stāv taisni apakšā zem DVD. Nu, tā ne DVD, Audi Navigation DVD, jā. Tātad, rekur lejā tur ir šahta viņam, mēs jau izvilkām ārā. Šeit jau rekur ir replacement. Un paskatīsimies uz numuriem, par ko tad mēs šeit runājam. Šis te ir lietots, uzliks lietots, kā redzams, redzi, burtiņš beigās C. Tātad, ja tev gadās tāda situācija, droši var aizvietot ar A. Nu, tad attiecīgi redzam mēs šeit, kad faktiski, jā, viņam bija A, virsū ir C, un tūlīt pārbaudīsim, kā pneimo sistēma strādā un kā viss korekti funkcionē. Nu, lūk, iekāpjot iekšā, bieži vien tad, kad avārijas režīms, starp citu, tad tā arī ir. Jums te neko nerāda, rāda tikai vai to automatiku, vai nu dinamiku, vai komfortu. Nu, ir kaut kāds mods palicis, bet tā īsti līdz galam jūs nevarat neko pārslēgt. Jā, būtiņa staigā, bet nospiežot loģiski nekas nenotiek. Un bieži vien deg šī te lampiņa. Protams, varat iet pārliecināties šādā funkcijā setup. Un te rekur lejā, kā redzams, režim domkrata. Šobrīd kļučin, tātad ieslēgts. Ko mums vajag darīt? Nospiežam vikļučin, tātad izslēdzam domkrata režīmu, skatāmies, kas notiek. Opā, un redzēt, lampiņa uzreiz pazūd, iesim apakā kār, un visas funkcijas paliek aktīvas, tātad mēs varam droši automobīlu novietot kādā vien pozīcijā mēs vēlamies. Šobrīd kļūda nekāda sistēmā nav, jāielē tikai degvielu iekšā, un tad attiecīgi tūtās pastīsimies, kā auto būs iespējams pacelt no viena režīmu uz nākamo. Durvīm visām atceries jābūt ir ciet, pārsegam ciet, bagāžniekam ciet, visām durvīm pilnībā. Nu, ne lockdownā, bet vienkārši aizvērtām. Un tad viss tas korekti strādās. Tā, vēl ko gribēju pateikt, pirms turpinam.
Ļoti svarīgs ir 373. relējs, reku viņš ir. Mēs jau viņu attiecīgi nopirkām, reku, kur Bosch relē ielikām iekšā, jo šim te jau bija apdiguši kontakti iekšā, tāda relējs, kur atrodas tieši šim te Q7, nu skaidrs Q7, tā divas skrūvītes te, plāks nost, un te virs akcelerācijas pedāļa augšā ir relēja bloks. Visi relēji tur ir no augšas ievietoti, tāpēc jums jāizņem uz diviem klipsiem lejā, un šis te būs pats pirmais no paša sākuma, nu tur varēs saprast. Arī daudz forumos internetā par viņiem ir aprakstīts, tātad viņi arī, teiksim tā, ir kaut kāds remonts, labāk viņu nomaini. Viņš vienkārši relējs, bet, nu, elementāri mainās, un elementāri līdz ar to, zini, ka nekāda problēma nebūs. Rekurtāts te viņam kods virsoja, 8D0951253A. Tā, tagad tālāk skatāmies ar diagnostiku. Tātad mums interesē no visām sistēmām, ieiet tieši 34. Punktā, to var darīt ar vaisu, Rodis var darīt arī ar launču vai ar bošu. Tātad ride control systems. Ejam iekšā ride control sistēmā un piekonektējamies tai klāt. Tātad, kur mums viss parādās par šo sistēmu. Ok, un ejam iekšā, lasam kļūdes ārā. Read DTC. Un kā redzams, no fault in code in memory. Tātad viss ir kārtībā. Read data stream. Tātad varam attiecīgi redzēt šeit aktuālās vērtības. Viss cauri, kas mums interesē. Bet nu šobrīd mums tas arī viss neinteresē, jo jau viss strādā korekti. Bloku esam nomainījuši, neko šobrīd neaktīvas funkcijas, tāpēc, ka nav iedarbināts. Un tas arī tāpēc, ka durvis vaļā. Bet uz paneļa jau nekādu brīdinājumu nav. Tā, taisam vaļā logu. Nu tātad pamēģināsim ieslēgt lift modu. Lift tas nozīmē pacelt autiņu maksimālajā augstumā. Spiežam, accept, aiziet lifts. Sāk strādāt kompresors. Un skatāmies, kā ceļas klīrences. Tātad vispirms aizmugure paceļās, un tad ceļās priekš. Nu, ļoti labi var redzēt, kā mainās augstums. Vēl ceļās aizmugure. Nu, te jau patīkam, ar šādu jau var cauri izbraukt daudz kur. Tā te izskatās. Arka. Super. Tāda izskatās tā, tas lifts modes vēl ceļās, kā redzi priekšē, jā. Vēl jau projām ceļās, reku redzēt pa protektoru, kā slieksnes iet uz augšu. Labāk, kompresors izslēdzās. Viss kārtībā, šāds izskatās Q7 ar pneimo pacelts visaugstākajā režīmā. Vienkārši bomba. Ļoti augsti ir tas arkas. Arkas pacēlums. Jā, pneima tā ir diezgan laba lieta, ja viņi strādā, viss ir ļoti nice. Kā redzams, arī nu nekādu kļūdu nav uz paneļa. Tur viss ir kārtībā, pilnais lifts. Aizmugurē tātad atceramies, skatāmies vārstus. Tātad divi varianti, aizmugurē nobeidzas vārsti, un tad viņi ieķīlē, un priekšā plīst vārsti, vot šeit un te. Šī vietā, reko jau redzam, šeit arī. Nav baigā limonāde, tur jau kaut kad nākotnē varētu būt problēmas, bet nu šobrīd tur vēl viss strādā, viss ir nice. Tad jau skatīsimies, kas tur notiks tālāk, bet jebkurā gadījumā sensori visi ir labi pārbaudīti, iekustināti, sakārtot, tiem nekāda problēma nav. Tā kā uz doto brīdi laikam teiksim thanks for watching, lai jums veicās ar pneima piekarēm, vai tas būtu Q7, vai tas būtu Torex. Vai būtu jebkāds principā auto ar pneimo piekari. Tā kā tās visas sistēmas remontējās, komfortabli braucās. Nu, teiksim tā, uz tikšanos līdz nākamajai reizei, nākamajā varbūt pneimo sistēmā. Teiksim, viss svarīgākās nianses es it kā pastāstīju. Tātad primāri kompresors, relējs. Tātad, nu drošinātāji, protams, drošinātājs viens ir šeit zem beņķa apakšā. Starp citu. Nu, frinktis ir svarīgi, protams, obligāta diagnostika, lai var redzēt, kas tur strādā un kas tur nestrādā. Bet ar launču ar šo te visu funkciju tiek ideāli galā. Tā kā, vēlreiz, visu gaišu un tiekamies nākamajā video. Neaizmirst nospiet subscribe, podziņ. Un, kā saka, pat pie šis tā kanal. Stāv like. Kā saka, un tad jau tiekās, lai veicās. Visu gaišu.